Jūrmalā, tāpat kā citviet Latvijā, ir sāksies pludmales sezona, kad cilvēki brauc izbaudīt skaisto laiku pie jūras. Gan Jūrmalas pilsēta, gan Jūrmalas pilsētas pašvaldības policija un glābšanas dienests ir priecīgi redzēt tik vienu, kas brauc uz Jūrmalu atpūsties. Tāpēc neliels video par to, kā pludmales sezonu izbaudīt droši un pašiem patīkamāk. Ieejot pludmalē, uzreiz redzam signāla karogus. Sarkans ar dzeltenu nozīmē, ka pludmalu uzrauga glābēji, dzeltens nozīmē, ka peldēt ir bīstam, taču sarkans nozīmē, ka peldēt ir aizliegts. Kad atbraucot uz Jūrmalu vēlamies izbaudīt peldi, izvēlamies oficiālās peldvietas, kuras uzrauga glābēji. Tās ir drošas un tik vienam draudzīgas. Neliels atgādinājums tieši vecākiem. Pludmales sezonā lielās burzmas laikā bērni ir pastiprināti jāuzrauga un tos nedrīkst izlaist no redzesloka. Ja tiešām bērns ir pazudis, tad pirmais, ko darām uzreiz, steidzamies pie glābējiem, zvanam pašvaldības policijai vai valsts policijai, un jo ātrāk tiks piesaistīti attiecīgie dienesti, jo ātrāk bērns tiks atrasts un mazāks uztraukums gan pašiem vecākiem, gan pašam bērnam. Tā kā pludmalē ir liels karstums, sekojam līdzi savai pašsajūtai. Lietojam sauļošanās krēmus un galvas sagas, lai neapdegtu un neiegūtu saules dūriens, kā arī dzeram daudz ūdens. Laika posmā no 11. rītā līdz 3. dienā nav ieteicams uzturēties pludmalē tikai tāpēc, ka saules ultravioletais starojums ir vislielākais un viskaitīgākais. Neizvēlamies doties peldēties, kad esam sakarsuši. Ķermeņa straujās temperatūras maiņas dēļ var sākties krampi un sirdsdarbības traucējumi. Neizvēlamies doties peldēties arī tad, kad esam paēduši. Paēdam, nogaidam 45 minūtes un dodamies peldēt. Atrodoties ūdeņa tūmā, esam ļoti piesardzīgi. Nelecam no augstām konstrukcijām, nenirstam, ja nezinām vietu, neesam pārgalvīgi, jūrā nepeldam aiz bojām, lai neapdraudētu sevi un citus. Dodoties izbraucienos ar peldlīdzekļiem, pārliecinamies, ka visiem ir uzvilkts glābšanas vests. It īpaši tas attiec uz bērniem. Pārliecinamies, ka bērnam ir uzvilkts attiecīgi izmēra glābšanas vests. Ja esam peldvietās, kuras neuzrauga profesionāli glābēji un redzam slīkstošu cilvēku, pirmais izvērtējam, vai paši varēsim viņu izglābt. Ja saprotam, ka esam spējīgi viņu izglābt pašspēkiem, pasniedzam viņam priekšmetus, nevis peldam viņam klāt. Jebkurā gadījumā noteikti par notikušo situāciju informējam glābējus. Lai laika pludmalē izbaudītu kvalitatīvi, netraucētu viens otram un neradītu nesaskaņas, pludmalē nekurinam ugunskurus, nekurinam grīlus, neievedam dzīvniekus, nesmēķējam un cenšamies saprast viens otru. Gaidam ikvienu Jūrmalā, cenšamies ievērot šos ieteikumus un cerams, ka atpūta Jūrmalā būs izdevusies ikvienam.